nav ko teiksim, nu, uzbāzties cilvēkiem, nu, kuriem ir ļoti radikāls viedoklis. Viņu viedoklis nebūs tik viegli maināms, vai arī tas ļoti dārgi. Lielu ažiotāžu nesen izraisīja maza zēna nāve no difterijas, jo bērns nebija pret to vakcinēts. Šī nelaime parādīja, ka Latvijā ir daudz cilvēku, kuri pēc Covid-epidēmijas neusticas vakcīnām un ne tikai paši nevakcinējas, bet arī principiāli nevakcinē savus bērnus. Tādēļ lielais jautājums – kā izglītot cilvēkus par vakcīnu nepieciešamību? Protams, lai tā īstam nopietni profesionāli atbildēt uz to jautājumu, būtu jātaisa socioloģija un jāsaprot, cik liela tā problēma un kāda viņa tieši izskatās. Bet, nu, tā intuitīvi man liekas, ka vienkārši būtu jāpaspēr solis atpakaļ. Un nav ko, teiksim, nu, uzbāzties cilvēkiem, nu, kuriem ir ļoti radikāls viedoklis. Viņu viedoklis nebūs tik viegli maināms, vai arī tas ļoti dārgi. Nu, teiksim, kaut kāda maza grupa, kurai ir ļoti ekstrēms viedoklis, un kurai ir savs burbulis, kas to viedokli atražo, un tāda atbalsts kamera, ja, kurā tas viss stiprinās, tiem cilvēkiem izmainīt viedokli uz pretējo. Tas ir, nu, ļoti tuvu neiespējami vai katrā ziņā ļoti dārgs uzdevums. Vienkārši paspert soli atpakaļ, valsts, diemžēl, nevar izglābt visus cilvēkus pašus no sevis. Ja. Un mēs tur neko nevaram darīt. Cik es saprotu, kopējā vakcinācijas aptvere nav nekāda katastrofāla, viņa ir pilnīgi normāla Latvijā un tādā. Līdz ar to, es domāju, vienkārši šī valstī te būtu, manuprāt, prātīgi paspert soli atpakaļ un tagad nekādas tādas straujas un ārkārtīgi enerģiskas kustības nespert, lai neatkārtotu tieši visu to Covid stāsta tās negācijas un tālāk. No tā būs lielāks efekts nekā tagad kaut ko ļoti aktīvi darīt. Vienkārši varbūt jāpievērš uzmanība, nu, tādiem vispārējās izglītības jautājumiem. Ja. Es nākot uz šo, zinot, gatavojoties atbildēt uz šo jautājumu, es pārlasīju 12. Klases vielu bioloģijā par imunitāti. Tas bija ārkārtīgi vērtīgi, tas bija ārkārtīgi interesanti, tas tieši tas, kas vajadzīgs. Ja. Vienkārši cilvēks vajag rūpēties par to, lai būtu izglītība, vajag izglītot bērnus. Un ja tas nepalīdz, ja ar to ir pamaz, nu tad neko. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.